Man ir svarīgi, kāda ir atgriezeniskā saikne, ja, no cilvēkiem, kādi ir šie stāsti. Jo es zinu, ka mani darbi ir tie, kurus cilvēki ņem līdz, arī aizceļojot uz ārzemēm vai mainot dzīves vietu. Jo bieži vien ir tā, ka, teiksim, nu, pārvācoties, es nu, zinu un redzu daudz situācijas, ka vienkārši cilvēki atstāja tās glaznes vai atstāja nākamiem īniekiem, nākamiem pircējiem vai dzīvokļu īpašniekiem. Un, nu, jo glaznes bieži vien ir ierāmētas, viņas arī sarežģīti transportējams un, kā saka, tā mazāk labāk. Bet tad mani darbi tādi, ka cilvēki tieši pasūta speciālus transportus un vai gaisa vai zemes, un tad viņus pārvadā un ņem savu līdzi, jo viņi saka, ka šie darbi viņiem palīdz, viņiem sadzīvo, viņiem runājas un dara viņu dzīvi patīkamāk un gaišāk. Un tas priekš mans ir ļoti liels novērtējums, jo man ir būtiski, kāds ir tas, kāds ir kontakts, kā cilvēks sajūt šos darbus. Jo es zinu, arī ir situācijas, kad cilvēki, teiksim, iegādājās darbus, kas liekas varbūt savā laikā ir vai modē, vai interesanti, un viņi sapērbi, bet kādu laiku aizējot, teiksim, ciemos, es redzu, tie darbi vairs nav pie sienām, viņi ir kaut kur nolīt atstatēti un atgriezt otrātāk. Un uzdodot jautājumu, kāpēc, cilvēki saka, jā, nu sākumā ir kā likās, ka forši un ka labi, bet pēc kāda laika tu nevari viņiem sadzīvot, jo viņi sāk runāt un sāk strāvot vai radīt kādas negatīvas domas vai sajūtas. Es arī tam ticu to, ka tiešām tas, tā enerģija, ko tu ieliec, ja tās domas, ko tu ieliec darbos strādājot, viņas darbojas un darbojas apzināti, bet lielāko tiesu neapzināti. Ja? Un tādā veidā notiek tas dialogs un cilvēks ir spiests par to domāt. Teiksim, strādājot un arī pārzinot, teiksim, mākslas terapijas, arī krāsu nozīmi un kompozīcijas, un kā tas darbojās ar cilvēku apziņu, zemapziņu un prātu. Pat cik es arī pasniedzu mākslas kursus, kur ir šie mākslas terapijas elementi, un es arī zinu, kā tas darbojās un redzu to savā praksē. Tad, protams, ir ļoti būtiski arī, kā tiek veidot kompozīcija, kā tiek salikts krāsas, kurā brīdī tas tev radīs trauksmi, kurā nē, bet arī, nu, teiksim, ir daudz, kas atkarīgs no detaļām un niansēm, ja? Bet cilvēki to izjūtu, viņi to saprotu, viņi ar to dzīvo, jūtās tātad mierīgi vai nemierīgi. Un tad ir, teiksim, man liekas, viens no tādiem būtiskiem arī aspektiem, ja? Kā cilvēki strādā un kā mākslinieki rāda darbs. Tu vari izgleznoties, var mainīt arī savas īpašības, var no sevi atbrīvot caur šīm te krāsām, caur formu, var atbrīvot sevi, var tikt vaļā no kādām nevēlamām, varbūt domām, transformēt, var izgleznoties. Izlikt tur iziekšā visas savas emocijas un visbiežāk negatīvās. Un tad pēc tam, nu jā, tagad man ir labi, te no es esmu, darbi runā paši par sevi. Bet, nu jā, nu kas te sanāk? Nu faktiski tu esi nu, tā atbrīvojies. Un tu to tā kā tālāk piedāvā citiem. Un, nu jā, un tad bieži vien arī tā, ja tur tās emocijas nav bijušas, tas tās labākās, ko tu ielīdz darbos, tad ir tos darbus pēc tam apgriež otrādāk, ja, mājās. Teiksim, man tā pieeja, kā man patīk strādāt, ja. Kad es esmu absolūti mierīgi un sakārtot, tad es eju pie darba un tad lieku iekšā faktiski tādā absolūti tādā neitrālā, bez emociju stāvoklī, ir kaut kādā procesā, ka es vienkārši tā kā rādu vai gleznoju. Un tad rodās tāds arī tāds ļoti interesants process, sajūta. Tas ir laiks, ko es, kas priekš manis ir ļoti vērtīgs, ko es uzskatu, ka tas ir. Tas ir tas, kas man arī pa lielam tur notur tajā šajā profesijā, ir tas process, kurā tu esi ārpus laika, ārpus jebkādām tādām bioloģiskajām vajadzībām. Tu nejūti augstumu, karstumu, un tu vienkārši no rīta sāc strādāt, un vakarā tu tā kā attopies, jā, tu te nav bijusi vajadzība neēst, nedzert, un visu laiku ir silti un karsti,
Un tu esi tāds uzradījis kaut ko tādu ļoti foršu, un tu bijis kaut kādā tādā ļoti īpašā procesā. Es tā kā saslēdzies ar visu tādu kosmosu, un ar tevi kaut kas iet, kaut kas plūst, un tāds ļoti tāds īpašs, gan radošs, gan arī, arī intelektuāls process, kurā tu pats tā kā gūsti tādu kaifu vai prieku. Bet, protams, ir arī darbi, kas top daudz vienkāršākā veidā un formā, kur tu tā kā... Jā, kas ir vairāk kā dekoratīvi, kā iepriecinoši, kur tu priecājies par krāsām, par skaistām formām, un šie darbi tā kā nenes lielas problēmas ar sevi vai aiz sevis, jā, viņi vienkārši priecē ar to, ka viņi ir. Nils ir ļoti kolorīts, dinamisks, krāsains, mākslinieks. Viņi ir iedusmojuši sievieti, jo viņā ir gan dziļums, viņā ir uzdrīkstēšanās meklēt, būtību meklēt kaut ko maģisku. Viņa meklē jaunas risinājumus. Tas interesantākais, ka viņa šos risinājumus atroda arī pati sevī. Un viņas dejojošie, graciozie tēvi slēp iekšā sevī tādu ļoti lielu brīvības sajūtu. Tieši to, kas cilvēkam ir vajadzīgs, lai viņš varētu radoši uzplaukt, lai viņš varētu savu pilnvērtīgu dzīvē izdevot. Skatoties uz katru no šiem mākslas darbiem, šiem sievietes tēliem, uz ziediem un šiem simboliem gleznās, viņi ir pārsteidzoši, viņi iepriecina, tie ir spēcīgi mākslas darbi. Kalendārs, kas domās nākamajam gadam, Ilze Preisa. Jā, un šis kalendārs jau 7. Gadu priecēs mūs pie sienas, tā tapšanā ir iesaistīti daudz cilvēki. Neviens no šiem cilvēkiem neseņem naudu. Tas ir labdarības projekts mums pašiem, prieka projekts. Tipogrāfijas veiteres komercdirektore, idejas autore un projekta realizētāja Diāna Nabicka. Protams, jums vislielākais jautājums noteikti šovakar ir, kāda mēs esam atraduši Ilzi Preisu. Katru gadu tas ir liels izaicinājums. Un mums bija atlasīti 4 vai 5 mākslinieki, un mums galu galā bija jāpieņem lēmums, kur tad mēs izvēlamies, un bija tik ļoti grūta izvēle, ka tajā dienā, kad bija jāpieņem lēmums, Facebookā bija ziņa, ka Ilzei Preisei ir dzimšanas diena. Un mēs ar partneriem, un vienu no tuvākiem partneriem šajā projekta, Bruno Mēlī, esam pieņemuši pareizu lēmumu. Un Ilzei Preisei bija dāvana dzimšanas dienam šis kalendārs, ko es ceru, priecēs arī jūs visus nākamo gadu. Thank you.
Vispirms es vēlos pateikties tiem cilvēkiem, ar ko kopā esam sadarbojušies, lai taptu šis skaistais projekts. Man patīk fantāzijas viņās, ka tas ir tas fantastiskie darbi. Jā, un arī krāsu kompozīcija arī. Nu, man ir tūpa diezgan, un tie zelti gabaliņi arī patīk. Ilze atver durvis uz tādu interesantu maģisku pasauli, kur interesanti ieiet un varbūt paliek kaut kādu laiku, bet tajā pašā laikā tas ir nedaudz ambivalenti, jo tur nedrīkst ilgi turieties, jo tas ir tā nedaudz biedējuša, bet ar tādu kā grības un arī baidies, ka tev tur ievilks uz ilgu laiku. Tā kā tas ir ļoti interesanti, nedaudz tās mājas un sirrealismu, bet no citas puses arī ļoti latviski un uzdinīgi arī. Ilze, kas bija tas, kas jūsos pamanīja to gleznotājas gēnu? Zīmējis esmu, cik es atceros no pašas bērnības. Tā bija vienkārši zīmēšanas burnīcas vai kādas lampas. Un līdz ar to kaut kādā ļoti dabiski tas process ir aizgājis. Jā, tie bija pateikti, ka 3, 4, 5 gadi. Arī visas skolas laikas ļoti aktīvi zīmēja, sākotnēji ar pirms Rozientālas skolas un mūsu pirmajā ģimnāzijā. Un klasēm bija iesvalka, man sauc par mākslinieci. Nu, un tā arī mākslinieci, un tad jau arī tāds ļoti loģisks ceļš bija tālāk Rozientālas skola. Nu, un vēlāk Mākslas akadēmija, un vēl vēlāk Berlīnas Mākslas akadēmija. Vai šo interesi par zīmēšanu, par gleznošanu veicināja arī tas, ka tavi vecāki bija gleznotāji? Noteikti, tas ir ietekmējis arī manu izvēlu, manu ceļu, jo es vienmēr esmu vērojis, kā mamma strādā. Viņa bija tikai biežāk, ka mums bērni mājās un tu vakaros, kad mēs jau tā kā gājām uz vienu, tad viņi turpināja gleznot savus mākslas darbus. Es apsteidos un arī skatījos, kā viņa to dara. Arī tēvs jau aktīvi strādāja, viņš jau darbojās savā darbnīcā. To procesu es mazāk tālu varēju vērot. Bet tad, kad mēs vasarā saplūkāmies vai braucām padzīvot pa kādiem laukiem vai pie jūras, tad arī es vienmēr gāju līdz savam tēvam, kurš plēsmēja arī plenērus, apkārtējās ainās. Būras skatu, pļāvas vai mājas, ko viņš tajā brīdī jūta. Ilze, vai atceries savu pirmo gleznu? Zīmēju, es atceros savus zīmējumus. Droši vien, ka sākotnēji tie bija zīmējumi. Te jau bija pirms skolas vecumā, ka es tā ļoti nopietni piezīmēju visus savus dāvinātos skiču blokus ar darbiem. Bet kā gleznu, ko es uztvēru kā gleznu? Tā bija viena vasara, mēs ar vecākajiem ģimenēm jau aizbraukuši uz Krimu. Un tur es atceros, ka mēs gājām gan ar tēvu, gan ar brāli uz jūras krastu un gleznojām kādu mainamā un kādu esošajām lielajām klindīm. Tad arī tēvs tam nopietni piegāja, un tad arī es par tādu savu bildi. Un arī priekš manas tā bija kā tāda, nu, tāda nopietna pirmā glēzna, nu, ko es tā kā atceros, ka es uztvēru kā glēznu. Un tās man arī ieteica, lai es uzlieku parakstu, un tad patiesībā ar to brīdi, kad tu paraksties, es tagad pat to iedomājos, ka tas varētu arī būt, ka tu apzinies sevi kā mākslinieku. Jo kamēr tu neparaksties tas darbs, nu, vai nu viņš skaitās tā kā nepabeigts, vai arī kā skits. Bet tā, kad tikko ir paraksts, manis tas arī kā zīme, nu tā, pēdējais paraksts, tagad darbs ir gatavs, vairāk es tam nepieskatos. Rozientālas skolā mācoties, protams, no tā laika ir pasniedzēja skolotāja, kur vārdi vai domas par mākslu vai kā tam būtu jābūt, ir palikušas atmiņā.
Viens no tādiem pasniedzējiem ir bija mūsu klases audzinātāja Aija Jurjāna. Un joprojām gan man, gan arī visiem daudziem maniem citiem klases biedriem, tieši viņas teiktais par kompozīciju, par kompozīcijas uzbūvi, par krāsu attiecībām, par tonalitāti ir tas, kas ir palicis atmiņā un joprojām gleznojot. Brīžiem ir sajūta, ka es dzirdu viņas balsi un Gunārs Kraulis ar savu attieksmi pret studentu ir tas, kas man ļoti ir arī palicis prātā un ļoti ir ietekmējis, jo tieši pie viņa ejot atrādot kādas skices, vienmēr bija tāda nērtības sajūta, ja tu neesi pietiekami nostrādājis šos darbus. Es studēju Berlīnas Mākslas akadēmijā vienu mācību gadu, 8 mēnešus. Un, protams, arī tā ir milzīga pieredze darbojoties tur. Jā, un Berlīnē man bija iespēja mācīties pie tādiem pasniedzējiem profesoriem, kā profesors Bolts. Arī pavērot, ka Bāzelītis māca savus studentus. Vai Berlīne deva tev kaut ko tādu, ko nevarēja iedot Latvijā? Vai ko Latvijā tu nebūtu varējusi dabūt? Esot kopā ar studentiem no dažādām valstīm, un, protams, katrs no studentiem ir ar savu domāšanu, savu pieredzi, savu reliģiju, savu valodu, un, esot starp viņiem kopā runājoties, tu saproti, ka ļoti daudz lietas ir tik daudz dažādi viedokļi, dažādas domas, un tu vienkārši daudz, varbūt daudz vieglāk, daudz fleksiblāk skaties uz dažādiem viedokļiem, uz iespēju cilvēks var dažādi izpausties. Viņš var strādāt gan tādā tehnikā, gan tādā tehnikā, gan tādā tehnikā, mazos formātos, lielos formātos. Man vienmēr patīk tāda māksla, kurš man ir jāpastāv, kurš man ir jāpadomā, kuras ir tādas dažādu domu impresijas, un ka šīs glezniecības, teiksim, liek aizdomāties par mums, par mūsu dzīvi, kāda mēs esam. Un Ilze Preisa man ir ļoti liels pārsteigums, jo tā tehnika, kā viņa glezno, tas smalkums, ja, tas filigrānais, gribētu teikt par smežģīņai, tas akārtīgi brīnišķīgas krāsas, tāds tīrs skatījums, tīrs redzējums. Un es gribētu pateikt tā, ka tajās glezns ir ļoti uzmanības, bet gaišs iedvesmojums. Ilze, ar ko sāks tavas gleznas? Vai tu uzreiz zini, ka šai gleznai fons būs no zelta vai dzeltens? Vai tu gleznosi, teiksim, sarkanu lakatu? Es esmu ļoti pateicīga par to, ka šajā dzīvē es satieku ļoti interesants un iedvesmojošs cilvēks, kur ir ļoti interesants personības. Un, piemēram, šajā gleznā ir mana draudzene, arī mana studenta Līga, kura pat ar savu veidolu viņu satiekot, cikārši nevarēju neuzlūdzēt uz kolūdzu vai papilzē, jo viņa bija atnākusi ar savu skaisto lakatu ar bārkstīm un tur pietiek ar vienu kustību, tas kā viņa to lakatu noģērba un nolika uz krēsna atsveltnes, tas bija tik skaisti, ka es teicu tā, lūdzu, stop, šo lūdzu atkārtojam vēlreiz. Un tas savukārt radīja nu, tādu vienu skici, bet tas savukārt radīja atkal veselu gleznu sēriju. Šajā gleznā Līga tika iegleznota kā flamenko dejotāji ar lakatiem, bet tajā sērijā vēl tika iegleznoti arī matadors un toriadors. Un šeit man pašai ļoti interesanti likās savienot gan dažādas krāsas, teiksim, pelēkais pret rozā,
un nedaudz, patiesībā es to lieku arī katrā gleznā, man šķiet, nedaudz tāda nostaļģiska nots, kas vijās cauri katram no darbām, tāda sajūta, ka tas kā nav šodien, bet tikpat labi varētu būt notikt tā darbība daudzus gadus, varbūt arī pāris gadsimtus atpakaļ, ka tam nav tāda, ka laiks paliek aiziet tā kā citā plāksnē, citā plānā. Piemēram, šī gleznu, šeit ir sieviete ar bērnu, un tas nav izdomāts tēls, tā ir man konkrēti zināma sieviete. Es ieraudzīju dzīvē šo skatu, mēs satikāmies, un tas tiešām izskatījās tik ļoti, kaut kā tik ļoti sakrāli, ka es ieraudzīju šo darbu, un es viņai lūdzu tā, tagad pastāv uz brītiņu tādu, kā tu esi, nekasties, un tieši tādā pozā. Un es uztaisīšu pāris bildes ar tevi un pāris skiķus, jo tevi ir jāglezno. Es to ieraudzīju kā tādu kā sakrālu darbu. Arī tīri no mākslinieciskā viedokļa es sapratu, ka man līdz šai tēmai es līdz šim nebija aizgājusi. Līdz ar to man bija interesanti risināt šo tēmu arī priekš manas kā mākslinieces. Sievieti ir bērni. Jā, man otrs arī konkrēts cilvēks, kas man tiešām iedvesmoja. Es ieraudzīju tā kā šo gaismu, kas ir apkārt, un šo to īpašo sajūtu, kas ir starp saikni, starp sievieti un šo bērniņu. Un, protams, šim darbam likās ļoti loģisks šis zelta fons, pats dobriski iedvesmojās. Vai tavas gleznas top vienā rāvienā, un vai tās gleznas, kas gleznotas studijā, atšķiras no tām gleznām, kas gleznotas, piemēram, plenērā? Jā, ir vairāki gleznošanas veidi. Viens veids ir tas, kā tu strādā studijā. Šeit, protams, ir tava izveidota atmosfēra. Tu esi atbildīgs par savu laiku, par skaņām, vari norganizēt tā, lai šī ir telpa tikai tava. Nekas tev tajā netraucē, un arī sakārtot attiecīgi krāsi, instruments, lai viss tev ir pa rokai, un tev ir pilns arsenāls, un tu vari gana ilgstoši izpāsties un lēnām strādāt. Un studijas apstākļos, jāsaka, es strādāju samārā lēni, un šie darbi var tapt vairākus mēnešus, reizēm pat pusgadu un gadu, ja tie ir lielāki formāti. Gleznošana plenērā, kur, protams, lielāko tiesi ir jāstrādā alu prīmu tehnikā, tas ir viens piegājiens, viens seans vai maksimums divi seans. Ja? Ar ko tas atšķirās no darba studijā? Jā, protams, šeit darbs plenērā, te ir ļoti daudz nejaušības. Jāreikinās darbiem apstākļiem ar cilvēku skaņu, tev jāstrādā ātri un jārēķinās, ka tāpat nāks klāt, kā cilvēki būs jautājumi, un līdz ar to jābūt tādam mobilizētam un fleksiblam. Bet kas man patīk darbojoties plenēros, viens tas, ka tu satiec jaunus cilvēkus, tie ir forši interesanti mākslinieki, kas ir saicināti no dažādām valstīm. Otrs ir tas, ka gan pat pavērojot, droši vien netieši pavērojot citus māksliniekus, kaut kā tu ieraugi kaut kādas, droši vien citas tehnikas, gribot, negribot, var kaut ko pašpikot, ja, vai, teiksim, noskatīties kādu citu tehniku, vai ienāk tev prātā caur šo kaut kādu savu tehniku, ko tu var izmantot, un līdz ar to tieši plenēros ir radušās tādas, pat ne tehnikas, drīzāk tādi jauni paņēmieni, kā man pašai personīgi veidot kādu, atrisināt kādu gleznīcisku lietu. Un tad ir tā, ja, teiksim, plenēra laikā tas ir kāda neliela skice vai neliels darbiņš, tad šo te paņēmienu es tā kā paturu prātā un vēlāk izmantoju jau kādā darbā, ko es, lielformāta darbā, ko es gleznoju studijā. Kā cilvēku es Ilzi zinu neklātienē, bet es esmu ļoti ilgu laiku jau gadiem sekojis viņas daļradēji. Gan viņas izstādēm veiklā klase, gan arī darbiem, kas ir izstādīti citur. Un man ļoti patīk šīs mākslinieces absolūti
mega lielais sievietīgums un misticisms, kas ir viņas darbos. Un arī ārkārtīgā tāda nopulētība, tāda ārkārtīga akadēmiski, tāda skaistā un pareizā glezniecības maniera. Ka viņa ir atradusi, protams, arī savu rokrakstu, bet man ļoti, ļoti patīk mākslinieki, kas attīsta akadēmiski, nevis sagrauj visu un tad būvē kaut ko jaunu. Un Ilze šādā ziņā ļoti precīzi detaļu izstrādātības un ļoti perfekcionismu paraugs. Un tādā ziņā, ka es jūtu aiz tās katras gleznas, kā mākslinieci patelpo, ko viņi jūt, ko viņi domā. Un tajā ziņā viņa ļoti, ļoti interesanta, es domāju, gan kā Latvijas, gan arī visas pasaules skatītājiem. Tu esi viena no mākslinieku dzimtas, no veselas gleznotāju dzimtas. Vai būt gleznotāja vai gleznotāja dzimtā ir viegli vai tomēr grūti? Jā, tā man ir sanācis, ka es esmu dzimusi naugusi starp māksliniekiem. Man jāsaka, ka man ir bijis, laikam bijis ļoti viegli. Lai arī mēs katrs esam dažādi un savādāk izpaužamies mākslā, tiešām liekas, ka katrs ir atradis kādu savus paņēmienus un tehniku, un nevarētu teikt, ka kāds būtu kā vadonis un pārējie sekotāji, un mēs katrs darbojamies tik dažādi. Bet tāpat laikā man patika, ka var atmiņā iespiedies, kā teica viena mākslas vēsturniece no Lietuvas, ka tas bija tad, ka mēs rīkojām izstādi Ziemeļblāzmā, arī mūsu ģimenes izstādi Ziemeļblāzmā. Katrā mums bija sava telpa ar pietiekami daudz darbiem. Un ir mākslas vēsturniece, kas rakstīja par mūsu izstādi rakstu, teica tā, ka lai arī mūsu darbi ļoti, ļoti dažādi, bet ir sajūta, tā kā, it kā mēs būtu izlasījuši kādu vienu grāmatu, kurai būtu pieeja tikai mūsu. Un līdz ar to kaut kas ir kopīgs. Viņa teica, vai tas varētu būt, teiksim, kā varbūt viens sarkanais, ja, kas daudzos darbos katram no mums ir tāds viens sarkanais tonis, kas ir raksturīgs mūsu dzimtai, tagad jau es neteiktu. Varbūt kaut kas cits, jā, to es neesmu tā līdz galam sapratus, bet tušai, kad ir kaut kas kopīgs, īpaši, ka tie darbi ir atrodās tā kā vienā tampā. Labvakar, godējā pievijas. Izstāde Radu raksti ir uz Ēpulu rekomandas cieņas pilna dāvana skatītājiem un māksliniekiem Latvijas simtgadu jubilejam. Godējā dzimtu un valsts vēsturi, domājot par ķēnu pārkārtojamību, pīcu tautas gara spēku. 84 судьбы, 84 творческие жизни, которые дают импульс и направление в искусстве, национальном искусстве Латвии. 84 судьбы, связанные 25 родословными. Ши истады и тешан, лоти, dārga un skaista dāvana Latvijas simtgadē. Šo izstādi skatot cauri, mēs varam ieraudzīt ļoti interesantu lietu, kā tuvi cilvēki no vienas puses saglabā kaut ko visiem raksturīgi savā mākslā, kaut ko no domāšanas, kaut ko no talanta. Un kā tajā pašā laikā viņi cenšās izteikt sevi un kaut kādā veidā arī atraisīties no tā dzimtas mantojuma. Es to varu ļoti labi iedomāties, jo es pat savā laikā esmu uzaugusi aktieru ģimenē, un es zinu, kā tas ir, ka tev līdz gadiem
17 līdz vidusskolas beigām, kad tava dzīve ir skola, ģimene un teātris, un neko citu tu nezini. Un tad, kad tu izeji dzīvē, tad tu saproti, ka tai manā gadījumā teātra dzīvē nekād neesi vajadzīgs, un tev ir jāsaprot, ko pašam darīt. Tā kā tie bērni un mazbērni, kas ir izauguši mākslinieku ģimenēs un izvēlējušies šo ceļu, tā no vienas puses ir liela laime, un, protams, ļoti grūts liktenis. Ar ko es arī mūs visus Leo Preiss, Ingrīda Preisa, Kendrīs Preiss, Ilga Preisa. Vai ir kāds vīns, ar kuru jūs varētu salīdzināt Ilzes glēznes? Vai tas vispār ir vīns? Ar ko salīdzināt? Tāds glēznes tieši pasēja Ilzes glēznes. Es domāju, ka Ilzes glēznes ir ļoti krāšnas, ļoti tādas piesātinātas ar emocijām, ar dzīves baudīšanu, ar nedaudz ar dekadenci, ar izaicinājumu, ar tādu balīti, ar svinībām. Es domāju, ka visā tajā stāstā fantastiski iedarās dzērienu. Es pilnīgi noteikti domāju, ka tur jābūt ir kaut kam ar buboļiem. Jo, manuprāt, ka katru ballīti, kas sākās, viņa sākās neliela glāze, dzimstošu dzērienu, un tad jau vakars redz, kur tas viss aiziet. Un skatoties Zils gleznām, es gribētu teikt, ka tur glāze burbuļa, un tur viena otra glēzna varētu pārtāt ļoti krāšņā ballīte. Tagad tās tas, kas ir jums, noliekiet maliņa, kā jūs atcerieties, ja? Un pēc tam mēs turpināsim. Es nolikšu jūs, lai ir vieglāk. Esat gatavi, ja? Lielajam procesam. Esat kur ir zīmējuši cipars kukam? Kurš no jums ir zīmējis cipars kukam? Nav vienas ir? Domāju, kāda tēma, visam tēma varbūt pilsētas skats, mājiņas, varbūt ziemas skats vai kāds dzīvnieciņš. Nu tagad, kas ir ap Ziemassvētku jauno gadu laiku? Vai arī jums ir katram kāda īpaša sava ideja? Un visiem jums sanāks, ja nav, kāda jums būs doma, te nav tādas iespējas, ka nesanāk, visiem sanāks. Ja? Tā kā visi pareizi, jūs neko nevarat kļūdīties. Un ja kaut kas liekas, ka nesanāks, es būšu klāt un palīdzēšu, ja mēs varam apvienot un papildināt ar kaut kādiem skaistumiem gardumiem. Kā drozīt ir izmēdojās? Mēģina kaut kādu izveidot rastu, jā? Jā, un tagad tā uzmanīgi. Pa vienāmiem attālumiem mēģina grmaliņām tā salikt. Mums tev jābūt diezgan precīzam, bet tā kā mums un piespiedam. Skaisti rūķis, veidojās. Nori. Tā,
Хочешь что, шарики? Можешь шарики? Спасибо. Da, bet es šeit ieteiktu centrēs ielikt vienu, pa bīts jau pabeidza savu pūtni. Te vajadzētu, jā, te vajadzētu tas, kas ir gatavs, vienkārši aizmest pūnas. Kas vēl ir gatavs? Tu esi gatavs, jā? Gatavs kliedzē? Jūs taču atcerēsities, jā? Trīlietīca, bet tā būtu tvarīcina organizācija, katrai nam pašastīlas panākomīca Silze, i to, što dēlēt Ilze svējiem uzkustvum, то, что она приносит детям каждый раз, когда она делает с ними мастер-классы, то, что она приносит нам какую атмосферу, какое чудо, для нас это каждый раз ее появление. Ну, в общем, словами не передать, это просто надо видеть, и те шедевры, которые выходят, и как они радуют детей, и потом людей, которые могут быть на аукционах, это, ну, выше всяческих похвал. Ильза имеет такое качество волшебное, она как-то окутывает, она делает, создает такую атмосферу, что дети, в принципе, очень мягко заходят в это поле, и вот тогда Илза их, с ними как-то работает, и, я бы сказала, переворачивает даже их сознание, на мой взгляд. И там невозможно, кто как притягивается через время, да, когда дети уже бегут, о, Илза, мы хотим с ней поработать, это уже как бы, ну, уже дальше. А вначале она как-то просто создает это поле, в котором происходит магия. Katra glēzna vēlās, lai par to pastāstītu vairāk. Man liekas, ka katrai gleznai ir savs īpašais stāsts. Daudz stāsti ir mistiski, ļoti interesanti. Un varbūt par to turpinājumā.